Latvijai ir liels potenciāls, lai augtu straujāk un ātrāk sasniegtu vadošo pasaules valstu attīstības līmeni, secināts Latvijas Bankas rīkotajās ekspertu sarunās, vai Latvijas tautsaimniecība ir sasniegusi griestus. Kā uzņēmējiem, tā valstī lielāku uzmanību jāpievērš produktivitātes palielināšanai un jaunu eksporta tirgu apguvei. Šim visam procesam ir vajadzīga ļoti skaidra politiskā līderība, kam jānāk ir no valsts prezidenta, bet mūsu valstī īpaši no premjerministra, kas skaidri pasaka, šis ir tas ceļš, ka mums ir jābūt produktīviem un jāsāk ieviest tās lietas. Nu, piemēram, mums ir 1000 veiksmīgi uzņēmumi, aptuveni 1000. Tad, un šiem visiem uzņēmumiem ir attīstības plāni. Ja mēs šobrīd investējam ekonomikā Eiropas fondu naudu, tad nevajag kaut kādus ierēģiņu kabinetos tagad domāt, kurš tad ierēģis izdomās labāk. Ne jau ierēģi izdomā, kā taisīt biznesu. Pajautājam šiem veiksmniekiem, viņiem katram ir savs attīstības plāns, un tad palīdzam viņam augt lielākam. Valsts attīstībai šis ir izšķirošs brīdis. Ja nerīkosimies apņēmīgi, varam iekrist vidējo ienākumu slazdā ar gada izaugsmi 2 līdz 3% līmenī un bez iespējām noķert vadošās eirozonas valstis. Šobrīd izskatās, ka visātrākos rezultātus varētu panākt tieši mēģinot mainīt šo tautsaimniecības struktūru un vienkāršāk izsakoties mēģinot mainīt tieši tos produktus, ko mēs ražojam, vairāk tiešām pievērsties perspektīvu un augstākas pievienotās vērtības produktu ražošanai un kā tas ir panākams un kā tas ir izdarāms. Tur vienas atbildes, protams, nav. Tas ir diezgan sarežģīts un komplicēts process, bet mūsu skatījums ir tāds, ka šo nevar atstāt pašplūsmā. Šeit ir nepieciešams arī zināms valsts atbalsts. Pašreiz lielākie veiksmes stāsti, kā panākt strauju izaugsmi, pieder tādām Azijas valstīm kā Singapūra, Taivāna un Dienvidkoreja. Tādas iespējas arī Latvijai un jomu, kurās investēt un no kurām saņemt atdevi netrūkst. Finansu sektors. Tas ir, ja mēs uzliekam ambīciju, ka Latvijā būs viens no finanšu centriem, nezinu, lokālajiem, globālajiem, milzīgs potenciāls. Finanšu centram līdz sāk nāk viss apdrošināšana, viss loģistika. Otrs milzīgs potenciāls – izglītība. Izglītība kā eksports. Gan augstākā, gan vidējā. Tur ir milzīgs resurss, un tur ir gan tas pirmā brīža resurss, kad studenti šeit nāk, brauc mācīties un te viņi dzīvo un darās, bet otrajā brīdī viņi sapazīstās ar vietējiem, viņi kļūst par Latvijas nesējiem, par tēlu nesējiem, viņiem veidojās partnerattiecības, ar kursu biedriem taisīt globālu biznesu. Nākamā lieta – veselības industrija. Mums ir fantastisks klimats, fantastiska daba. Nu, attīstam to, liekam ļoti augstu maržu, ļoti augstu kvalitātu, šeit brauc turīgi cilvēki. Maksā milzīgas naudas summas mūsu ārstiem, māsiņām, visiem lielas algas. Trīs konkrēti piemēri. Eksperti norāda, ka jāpalielina arī finansējums pētniecībai un jāveicina ciešāka sadarbības starp zinātniekiem un uzņēmējiem. Tāpat reformām būtu jānotiek izglītības sistēmā, lai sekmētu darba spēka kvalitāti.